Re, viss ēters ir te! Sestdienas vakarā 16. jūlijā Valmieras austrumos Burkānciem apkaimē smaržo ziedi un skanēs mūzika. Klausītājus priecēs tradīcija, kam ir diezgan sena vēsture. Sāksies vasaras vakara koncerts Burkānciemā. Koncertzāles vietā Namdaru ielas 1 pagalms. Koncerti turpina ar mūziku saistīt cilvēku aizsākto tradīciju jau 90. Gados. Koncertu rīkotāji ir ilgadēji Valmieras un Vidzemes mūzikas dzīves organizātori un skolotāji Aivars Cepītis un Ritma Pētersona Cepīte. Un koncerti saistīti arī ar leģendāro pianisti Jautrīti Putniņu, stāst mūsu kolēģe Ilze Strenga. Neviens neprasa, kas man par to būs. Jā, tur, nu kā tagad vai ne, tur, vai man tur tas, es tur nekad nav bijis runa ne par kādām, teiksim, tur honorāriem, jā. Bet ir braukuši tiešām nu, lieliski mūziķi. Pirmo reizi pianista Helēna Laukman Burkānciem vasaras vakar koncertā piedalījās, kad viņai bija 11 gadu. Toreiz leģendārā pianista Jautrīti Putniņu viņu skoloja. Un koncertā Namdaru ielas pagalmā kopā ar profesionāļiem muzicēja arī bērni. Patiesībā tiek Jautrītis Putniņas pianīns iznests ārā dārzā. Starp mūzikas skolas visiem skolotājiem vienmēr viss bija ļoti atsaucīgi. Un visi stiepa krēslus un visi nesa klavieres un neviens nestāvēja malā un nesildīja pirkstus, kad viņš tagad varēs. Jā. Visi piedalījās. Gadu gaitā koncerti pa Burkānciem ceļo, notiek dažādos pagalmos. Un tā var satikties mūzikā, mākslā un dzejā. Koncertu dvēseles ir Valmieras un Vidzemes mūzikas dzīves organizatori un skolotāji – Aivars Cepītis un Ritma Pētersona Cepīte. Uz koncertiem jau 4. Gadu dodas arī dziedātāji – Nāra Zindzeres un Anta Jankovska. Mēs parasti šajos svētkos iemēģinām kaut ko no jaunā, kaut ko, kas mums ļoti labi ir sanācis no vecā. Un katrā ziņā šoreiz arī būs pilns, tāds, kā saka, tur būs opera, sarsuela, kamermūzika, Mozarts, ukraiņu dziesmas. Protams, mums būs arī opera duets viens ļoti liels un sarežģīts, un tāds varbūt Burkānciems vēl tādu nebūs dzirdējis. Koncertu programmai netiek vilkt striktas robežas. Dažādu paaudžu mūzicēšanas prieks ir galvenais. Šogad pirmo reizi mūsu dziedātājiem līdz dosies arī Kijevas Nacionālās ērģeļmūzikas un kamermūzikas nama soliste Anna Labuta, kur Latvijā dzied arī koncertos Mīra Eņģeles. Jā. Daži emigrējot no Ukrainas, pat nevarēju iedomāties, ka svešā pilsētā, svešos apstākļos varēšu dziedāt un nodarboties ar mūziku, ar to, ko protu. Es biju sevi sagatavojusi – strādāt jebkuru darbu, mazgāt traukus, darīt darbus, kurus man piedāvās, necerēju, ka varēšu izvēlēties. Iepazīstoties ar brīnišķīgajiem mūziķiem – Nauri, Inzeri, Helēnu Laukmani, Antu Jankovsku – es pateicos Dievam, ka viss tā izdevās. Blagadarju Boga, što tak vse slažilas. Burkānciem vasaras vakar koncerts 16. jūlijā 2006. Vakarā. Bet, ja līs lietus, koncerts notiks Valmieras kultūras namā. Ilze Strenga, Ivo Vejs, Latvijas televīzija.